valsts atbalsts. Jo valsts tam ir domāta. Sergejs Ancūpovs plašākai auditorijai pazīstams gan kā indiešu klasiskās mūzikas izpildītājs un indo-eiropiešu kultūras pazinējs, gan kā žurnālists. Pēc tautības krievs Sergejs atzīst, ka pilnībā ir iekļāvies, ja bija integrējies Latvijā. Turklāt viņš neesot izņēmums. Tie krievu cilvēki, kas ir šeit, tie nav tie krievu cilvēki, kas ir Krievijā. Jo viņam īstenībā nav tā, viņam tā dzimtene, jeb tā vieta ir šeit. Viņam nav tādas saiknes ar Krieviju, un es, braucot uz Krieviju, es jūtos tur diezgan svešs. Īstenībā normāls krievu cilvēks no Latvijas atbraucot tur, viņš jūtas, ka viņam tā kā nekā nav. Sergeja tēvs dienējis Padomju armijas militārajā flotē, un pēc pārcelšanās uz Latviju ģimene dzīvojusi Liepājas kara pilsētiņā. To, ka Liepājā visi nerunā krieviski, Sergejs uzzinājis tikai 6 gadu vecumā. Un tad mēs pārcēlāmies no tās kara pilsētiņas, pārcēlāmies uz Liepāju, pašu pilsētu. Un tad pēkšņi es konstatēju, ka apkārt ir cilvēki, kas runā, mūsu kaimiņi runā citā valodā. Jā, un vispār uzvedība ir kaut kāda pilnīgi savādāka un viss tāda. Un tie visi šausmīgi kolosāli dzinternieks uzvārds ir, ja? Šausmīgi, fantastiski cilvēki. Bet mums bija tā viena māja, kas sadalīts uz 2 pusēm. Viņi dzīvoja vienā pusē, mēs otrajā. Un tas bija tāds liels pārsteigums. Vēlāk Sergejs mācījies krievu skolā Rīgā un ļoti labi atceras starpskolu nacionālās nesaskaņas. Kadreiz. Tā bija 11. vidusskola un 7. vidusskola. Mums bija situācija, ka mums, es nezinu kāpēc, kāda vēlna pēc, gāja sist krievus un gāja sist latviešus. Neraugoties uz to, viņš apgalvo, ka Latvijā nekad nav juties kā nelatvietis. Vēl vairāk, Sergeja prāt, krievu integrācija Latvijā esot atrisināta. To viņš sapratis kādā prāta vētras koncertā, kurā pats spēlējas un pēc nelielās uzstāšanās nokāps no skatuves un ieklīdis publikā. Tieši pie skatuves stāvēja tāds liels bažs ar jauniešiem, un viņi dejoja un dziedāja līdzi. Protams, ka viņi dziedāja latviski. Un tad, kad bija kaut kāda pauze, pēkšņi es klausos, viņi visi savā starpā sarunājas krieviski. Un tajā brīdī man pat parādījās asaras, jo es vienkārši sapratu, ka jaunai paudzei viņi vispār šādas problēmas nav, jo viņi dzīvo Eiropā. Viņi nedzīvo pat Latvijā. Viņi jūtas kā Eiropas cilvēki, un viņiem šādas problēmas vispār nav. Jo šeit bija tā integrācija absolūti realizēta. Tomēr pārveicāti, vai tiešām viss tik gludi, Sergejs un Ludmila iedomājas savus latviski nerunājošos vecākus un atzīst, ka vecākajai paaudzei joprojām nāks saskarties ar sāpīgām situācijām. Tomēr šobrīd daudz lielāks drauds esot cita veida šķelšanās. Tā mūsu integrācija šodien ir vajadzīga starp, es nezinu, bagātiem un nabagiem, starp varu un starp ļaundiem. Mums tā ir krietni lielākā dezintegrācija. Vienā pusē ir valdība, otrā pusē ir tauta. Tā ir problēma. Sergejs un Ludmila ir viensprātis, ka daudz sabiedrības modeļi jau iekodēti senajās mācībās, arī Indijas vēdiskajā kultūrā. Kas gan esot integrācija, nekas cits kā harmonija attiecībās. Harmonija valstī starp cilvēkam, sabiedrībai, tas ir viens no mērķiem jābūt ļoti svarīgam. Ja šeit ir harmoniska vide, cilvēki var strādāt, dzīvot, mīlēt, mācīties. Privātajā dzīvē tas nozīmē, ka vīrieti var salīdzināt ar lokomotīvu vilcēju, bet sieviete ir kā ogles, kas lokomotīvai dod enerģiju virzībai uz priekšu. Sergejs teica, rietumu sabiedrībā ļoti bieži sieviete ir tas vilcējs un komandieris, bet pati viņa ļoti labi apzinās, ka kaut kas nav kārtībā. Nav harmonija tā. Jā, nav harmonija, nav iekšēja miera. Ja? Vīrietis ir gatavs sievietes dēļ izdarīt visu, ko. Jautājums ir, vīrietis nav gatavs darīt kaut ko piespiedu kārtā. Nu, tā ir tā atslēga, elementāri, ja?
Tas gan nenozīmējot, ka sievietei ir pasīva loma. Arī viņa var nodarboties ar biznesu vai būt vadošā amatā, tikai jāizmanto citi ieroči. Vīrietis esot gatavs pakļauties pat sievietes manipulācijām, ja vien viņa nelieto spēka ieročus. Viņam ir absolūti nav svarīgi. Pat viņš zina, kā ar kādām tehnoloģijām sievieti var manipulēt. Perfekti zina. Viņš tāpatās ar lielāko prieku kaut ko darīs. Piekrīt ar šim manipulācijām. Tāpēc, kā sieviete dod šo enerģiju, jautrību. Ja? Un vīrietis pieliek savu visu spēku un to izdara. Viss. Abi tomēr atzīst, ka nevienmēr šos modeļus izdodas realizēt dzīvē, bet, ja viss esot pārāk gludi, kļūstot garlaicīgi. Jābūt taču ideālam, uz kur tiekties. Daudz izdevīgāk apvienot enerģijas, piemēram, ģimenē. Ja sieviete un vīrietis kaut ko dara kopā un starp viņiem ir harmonija, enerģija dubultas un ģimenē ir daudz vairāk spēka kaut ko darīt pozitīvu un vispār patīkamāk dzīvot kopā. Tieši tāpat kā vīrietis un sieviete, tā ir savstarpēja labprātīga atkarība un tikai tā dod šo harmoniju. Arī integrācijas jautājumos mēs esam atkarīgi viens no otra. Un tā ir labprātīga, savstarpēja atkarība, kura dod šos rezultātus.